Sapratu, ka sākotnējā ideja ir bijusi pilnīgi galīgi necienīga priekš publikas, priekš pieminamajām dāmām un, protams, arī priekš manis. Un tāpēc šoreiz izdomāts ir tā, šoreiz es pastāstīšu to, ko man izdevās atrast un noskaidrot par tām dāmām, kas piederēja Aleksandras Beicovas tuvākajam draugu lokam, ko Beicovai portretējusi, un tāpēc arī tas virsraksts ir tāds špāsīgs, stiprās sievietes Latvijā aktrises, bet ne tikai. Jo, te mēs redzam, tur ir rakstniece Zamaiča, tur ir gleznotāja Kuršinska, stūrītī ir aktrise Marija Leiko, viņai blakus ir Anna Ozoliņa Krauze, Austra Ozoliņa Krauze, man jau tām Annām pilnīgi. Te pat ir Austra vēl vienreiz. Nu, un tad, kad es uz šito pusi jau biju izdomājusi, tad izrādījās, nu, mīļie, šitien redzēt nevar neko. Nu, ja vasara nāk, te jau ir pierasts, ka viss jau noteikti visvairāk ziemā. Vārds sakot, ticiet vienkārši man uz vārdu. Pašā priekšā šī seja, tā ir Lucija Zamaiča, kad viņu, ne, vai, tā ir nelaiķi ministra Maģera Skujinieka atraitne, Elge Skujinieca. Šī ir Lucija Zamaiča, tas ir, nu, nosacīt viņu sauc Lucijas Zamaiča Skrusdēls, kas palīdzēja rakstniecē grūtējot pēc gados. Tālāk ir Anta Klints. Tas ir šitai pašā kaktiņā fotografēts, tur stūrītī var redzēt tās pašas balkona durvis, kas mums tagad taisa to nelabo papildus gaismu. Un Beicovai uz Malberta, cik es saprotu, ir Žermens Heinz Wagners portrets. Tātad daļa no šīs kopības saglabājās arī kaut kas pēckara gados un, protams, arī kara gados. Tās visas ir dāmas, kas ir dzimušas 1880. 1890. Gados. Praktiski, ja pat ja viņas ir bērni ir nodzīvojuši vispilsoniskākajā ģimenē, tad, kad jau sākās 20. Gadsimtenis, ka viņas vai iet uz iesvētībām, vai vienkārši tāpat paklausās kaut ko 5. Gadu mītiņos un palasa kādas avīzes, tad viņas jau, protams, kaut ko zina par feminismu, kaut ko zina par sieviešu tiesībām. Un šīs visas, par ko es šodien mēģināšu kaut ko runāt, tās visas ir radošas personības, kuras ir ārkārtīgi lielu neatlaidību, varbūt pat ar bezkaunību, ar uzņēmību, ir cīnījušās par to, lai būtu patstāvīgas. Kas tolaik nozīmēja vairākas lietas. Tas nozīmēja būt patstāvīgai no ģimenes, kas teica, meitiņ, tev būs kārtīgi uzvesties un apņemt pieklājīgu vīru un pēc tam apkopt ģimeni. Nu, vecais smukais vārds teiciens, Kinder, Kirche, Kirche. Būt nopelnīt sev maizīt, jo bieži jau viņas nāca ne no pārāk pārtikušām ģimenēm, un galu galā realizēt sevi kā personību. Kāpēc visas tās dāmas tā turējās kopā?
es domāju, tieši 20. un 30. gados. Tas ir tāds diezgan stabils pulciņš, šīs piecas dāmas, ko es pieminēju. Es domāju, lielā mērā tieši tādēļ, ka viņas ir šīs radošās personības. Labi, tam no viņām, kas ir precējušies, vīri atbalsta šo radošo nodarbību, bet, nu, tas ir ļoti individuāli, kā nu kurai citai vairāk, citai mazāk atbalsta, bet ir vajadzīgs kāds šis draugu loks, kas tevi saprot, kur tev nav kā vīriešu sabiedrībā. Tev nav jāpierāda, ne ka tu esi smuka muļķīte, kas prot plikšķināt acis, ne ka tu esi gudrāka par viņiem. Tev nav jācīnās par kādām savām īpašām tiesībām. Jo, ja es pareizi saprotu, tad par tā cīņa par savām tiesībām un savu vietu sabiedrībā, to viņas visas ir izgājušas ļoti nopietni. Un tad, kad tās radošās dāmas satikās, viņas varēja būt tādas, kādas viņas bija. Viņām nebija nepriekš viena, kas tur jātēlo. Un tā tad Nacionālā teātrī atrodas šis Aleksandrs. Nu jā, bet ģīmi var redzēt. Tas ir tas debešķīgais Aleksandrs Beļcavs glaznotais Antas Klints portrets. Kā saka, kā viņš saucās, ar Lusīti. Tas ir tas pinčerīts un ar končitu, tas ir tas, tur viņai blakus galvā ir tāds melns pleķis, tas ir tas mērkaķīts. Tas tā gadījies savā laikā Nacionālā teātrī ir 20. Gadu sākums, bet Anta Klints ir jau ievērot, faktiski viņa ir jau no iesācējas ļoti ātri kļuvus par teātra zvaigzni, un viņai pēc vienas izrādes pienāk klāt Lūcija Zamaiča, un viņas tā iepazīstās, un ziniet, es jums gribētu uzdāvināt sunīti, jo Zamaiča tiem suņiem ar visu mūžu ņēmojies. Un tā nu Lusītis kopā ar to mērkaķi ienāk Antas Klints dzīvē. Nu, pēc tam Anta Klints teiks, ka tā kā šis sunīts viņu mīlēs, tāds man neviens cits nav bijis. Bet kā tad Anta Klints tika līdz šai Nacionālā teātra zvaigzne? Nu, šito bildu vismaz var redzēt. Nu, paskatīsimies uz to. Kā es jau teicu, bija tām meitenēm, kas gribēja kļūt par aktrisēm, bieži nācās izcīnīt sūru cīņu ģimenē. Antai Klints tas tieši tā arī iesākās. Tātad viņa ir dzimusi Liepājā, nu varētu teikt, nam īpašnieka ģimenē. Viņa ir 7 gadi, kad nomirst mamma, viņa dabū pamāti. Tētis ir ļoti ticīgs un baznīcā ieņem to amatu, kas saucās Pērminders. Un tā nu ir ģimene, kur teātrs skaitās kaut kas ne tik vienkār nevēlams, bet vispār ļoti slikts un ļoti netikumīgs. Un vēl ko es gribēju pateikt. Es zinu, ir Antas Klints atmiņas pašas publicētas, ir Kāras Pamša publicējis savas atmiņas, bet par viņu ir rakstīts. Bet man likās svarīgi sameklēt kaut ko tādu, ko paši savu laiku šie cilvēki ir stāstījuši, tātad senas intervijas ar viņām, vai arī es pats sev kā negaidīti atklāju, ka teātra zinātniece Silvijas Freinbergs, tēvs Kārlis Freinbergs, kopš 20. Gadiem ir ļoti nopietni, ne tikai vadījis Nacionālā teātrī, tā saucamo literāro daļu, bet arī ļoti nopietni rakstījis un ir saglabājušās šīs Freinberga publikācijas no 20. Gada. Saku, tur nevis skaidrs, ka viņš raksta to, ko Klintīte viņam stāsta, un kas ir pilnīgi patiesība un kas ir galīgi nav apstrīdams. Un tātad Anta Klints jau skolas gados, nu gribās viņai izteikties, gribās
lai uz viņus skatās. Nu, gribās tēlot. Tas ir tāds aicinājums, kas cilvēkam vai nu ir, vai nu nav. Un ja to izdodas realizēt, tad, protams, tur izaug tās pašas jūtīgākās un pašas apbrīnojamākās aktrises. Un, nu, tā tur kādi. Viņai pastāsta, kā Jūlija Skaidrītis spēlē teātri. Un, nu, viņai tas kļūst par tādu sapni, nu, vajadzētu kaut ko darīt un kaut kas tiek redzēts un viņa mēģina to attēlot, bet, protams, priekš ģimenes, priekš audžmātes teātris ir pilnīgs bubulis. Nu, un tad nāk tas jaukums, bet meitenei ir atļauts dziedāt korī. Un Liepājas teātre ir tiek gatavot vaidarotas izrāde un tur nu vajag kori un tad ar tādu Nu, pat ar tādiem maziem meliem. Meitenes pat noorganizē it kā no kāda pazīstama Liepājas domnieka vēstule, kā Jekstanniņa nu, būtu ļoti labi, ja viņi tur korī dziedāt. Nu, ja nu tad ģimene izdomā, nu labi, nu dziedāt, nu tas vēl tā varētu būt. Labi, viņa aiziet atrādīties. Un režisors saka, vai, bet nu, tas meitenes taču tik labi runā, viņa varētu būt jautrīga. Tā ir Vaidelotē pavisam mazi loma, bet tā tomēr ir lomiņa. Nu labi, meitene noriskē, un tad nāk tas brīdis, tā tiek drukāts programmiņas. Un tad ir tas brīdis, ka viņa staigā pa jūrmalu, tas jau vienmēr ir aprakstīts, nu kā nu. Viņi nevar ar savu vārdu tajā programmā iet. Nu, no Annas iztaisa Antu, nu, bet viņai būs jābūt cietai kā Klintī, lai viņi varētu savu to sapni piepildīt. Tur tad arī rodās tas vārds Anta Klints. Nu, labi, viss notiek. Un pēc kādu laiku mājās pazīstam skaļi un vecākiem dzirdot izsaka atzinību reku. Anniņa smuka tur tajā teatrī spēlē. Nu, ir pavisam traki, jo no vienas puses tas, kā saka, no tikumības viedokļa ģimene, no otras ir, kas tas par amatu. Mācies meitiņu pa grāmatvedu un būs tev maize. Bet, ja es pareizi saprotu, tad Anta ir tik, nu, tik talantīga, kaut arī viņai, nu, Bez talanta, faktiski viņai taču nav pat nekādas nopietnas skolas. Un viņa tiek angažēta pat ar augu. Nu, tātad, ja es pareizi saprotu, tagad kurā gadā tad, nu, tas bija, kad nu, jau 12. Gadā. Tātad, ar to pašu brīdi, viņai ir 19 gadi, un viņa sāk savu ceļu uz skatuves. Pa starpu panāk kara gadi, tur nu viņa ir dažādās vietās, un atkal ir tā, ka nu, maizīti ir jāpelna ar kaut kādu skrīveru darbiņu, ar kaut kādu praktisku darbu, un tomēr šī saikne ar teātri nezūd, un pēc kara atgriežoties Latvijā, Anta Klints, tāpat kā Elle Jēkabson un vairākas citas aktrises tiek angažētas Nacionālajā teātrī. Nu, es nevaru teikt, ka Anta ir tikai Nacionālā teātri bijis, jo tur pa starp ir 4 gadi, ka viņa aiziet pie Smiļģa. Nu, viņa pati par šo konfliktu nesaka, nu, tur bija tādas neskaidrības algas jautājumos. Bet pēc tam viņa aiziet uz atpakaļ uz Nacionālo teātri ar pilnīgi skaidru atziņu, ka Nacionālā teātrī piekoptais realistiskais teātris spēles stils ir viņai tuvāks nekā šis Smiļģa iedibinātais, nu, teiksim, romantiskais teātris ar ļoti lielu akcentu uz formu. Un es paskatījos veco žurnālus, jau kopš 20. Gadiem ik pa brīdim, nu, te mēs redzam arī tos atpūtas vākus, kur Anta Klints tiek drukāt atpūtā uz pirmā vāku vai uz pēdējā vāku. Tas ir vispār, nu, tikpat tagad,
es nemaz nevaru pateikt, atpūt galu galā. Vispopulārākais žurnāls, ko visi lasīja, un Anta spēlē ļoti daudz. Jā, vēl viena lieta varētu būt, kāpēc viņa aiziet no Dailes teātra prom. Tad, kad Anta Klints sāk Nacionālā teātri, Dailes teātri atnāk aktrise Elvīra Bramberga. Un viņas kā tipāži ir ļoti līdzīgas. Jaunas, trauslas blondas, lielām zilām acīm, maigām, brīnišķīgām balsīm. Bramberga pat dabūs spēlēt gan Kārlēnu, gan Ieviņu skroderdienās. Nabaga Anta Klints visu mūžu grib, ka viņa tika pie Kārlēnas spēlēt, bet viņa kādos četros uzdomos no Zāras uz Zāru un vēlreiz Zāra. Un nu, tās ir tas liktenis. Nu, šī te labajā pusē jūs redz, kas ir 20. un 30. Gadu latviešu kultūrā ļoti svarīgs elements. Šīs fotogrāfijas, nu, aktieru reklāmas fotogrāfijas, kādreiz tās ir no lomām, kādreiz tas aktieris ir vienkārši saposts. Ja tā loma, ja ir loma bijusi, tad tas tiek kā klāt rakstīts, tā kā šeit es domāju, Klintīte ir īpaši uzposta ar tiem, ar tām strausa spalvām, ar vēdekli un ar milzīgu galvas rotu, lai nu būtu visiem, ko skatīties. Atšķirībā no mūsdienām, kad mēs ļoti daudz ko dabūjam zināt par arī par aktrišu privāto dzīvi un par viņu nu, skaļākiem vai neskaļākiem romāniem, par Klintīti nekad un neviens un nevienu skaļu vai tādu nu, nepieklājīgu vārdu nav teicis. Tas ir vienkārši apbrīnojami. Viņa ir kādu laiku precējusies ar Alfredu Amtmanu Brīvdīti, pēc kādu laiku tā laulība izjūk. Klintītei prasa par to. Viņa saka, nevajag celt māju. Mums visas tās nelaimes sākās ar mājas celšanu. Nu, es saprotu, tas bija tāds nu, kā varētu teikt, pirms tās krīzes, kas sākās 30. Gados, teātra režisori un arī tās aktrises, kuras spēlēja pirmās pakāpes lomas, viņi pelnīja labu un viņi varēja atļauties vismaz mazu vasarnīciņu. Tad bija Inčukalnā, kad brauca no Sēnītes uz Murjāņu tiltu, tad tur kreisajā pusē, tur bija Klintītei vasarnīca, tur bija Špilbergai vasarnīca, tur vēl bija citas, bet nu, tā viņiem neizdevās. Nu, te vēl dažas. Šitas vienkārši tāds ļoti komisks piemērs. Nu, vienreiz Klintīte aizgājis pie fotogrāfu. Nu, tad fotogrāfs ir viņu izgrozījis, kā nu vien var. Un viņa arī ir pozējusi dažādi. Un visas visi varianti ir nodrukāti un acīm redzot arī ar lielu prieku nopirkti. Bet pašā sākumā iesākās tā tad ar Klintīte un suns. Un tad bija tā bilde ar sunīti un mērkaķīti. Nu, man liekas, ka vismaz daļa no klātesošajiem, kā saka, manu gadu un pat tāds strēķīts jaunāk, tie noteikti atcerās to bildi Klintīte ar Miķelīti. Vai teātrī, vai tepat pirmajā trolejbusē uz Ģertrūdes ielas. Pa starpu viņai bijis vēl viens šunels, ne, vēl divi pat šuneļi ir bijuši. Tie bija tie, nu kā sauc to, pekinieši. Bet tie esot bijuši netik talantīgi. Viens bija tāds, ko sauc Jeņķis. Tas esot bijis tik nekrietnis un kaus Klintītei zem spilvenas slēpis. Un ja kāds pie tā spilvena gājas klāt, tad zobus ņirdzis.
Bet nu, Klintīti viņa vienalga ļoti mīlējusi. Un Klintīts ģimenes draugs komponists pat viņai līdzjūtību atsūtīs šitā te pantiņa. Tev Anta tagad liela kreņķi, tev vasaras bija staumaļām, tu esi zaudējusi jeņķi, tev līdzjūtību izsakām. Ir paradīzē dzīve skaista, ar jeņķi lusis satiksies, nu tas lusīts tas pirmais. Tie droši vien tur kokus laistīs un rotaļās ar citiem ies. Klintīti esot pat apvainojusies. Tie, kam nav suns, kam suns nav ģimenes loceklis, tie pat nevarot saprast. Un vispār viņa pēc tam domāja, ka viņai vairs suni nebūs. Bet tad viņai uzdāvināja Miķelīti. Nu, Miķelīts esot bijis tik gudrs, tik gudrs. Šito, kā saka, šito es arī izlasīju, droši vien citu izlasīšu, bet es nevaru to nepateikt. Tas ir tas kolosālais anekdots. Nacionālā teātrī, čai, nu, dāmu garderobē. Nu, protams, Klintītē un arī citām dāmām ir suņi, un nu tiek apcerēt, cik nu kurš suns ir gudrs un cik inteliģents un ko viņš var un ko viņš nevar. Un kur bija tas, es vienkārši negribu to no galvas. Stāstīt, es ļoti atvainojos. Nē, tas jāstāst no galvas. Tātad, un kad viņas tur tā apcerē visas, duras pavēra režisora Vera Baļūna. Un nu, šīs nu pa saviem iznājuši un saka, nu, kā tad jūsu sunīts? Un nu, Vēra Baļūna saka tā, nu, es nezinu, ko viņš tagad dara mazie. Bet tad, kad es gāju no rīta prom, tad viņš akurāt lasīja mans vēstules un sagatavoja uz viņām atbildes. Nu, šitas man šausmīgi patīk. Nu, Miķelīts beigās dabūja pat uz savu 17. Dzimšanas dienu, dabūja goda rakstu, kā saka, kā nopelniem bagātais mākslinieks, un pēc tam viņš aizgāja. 1970. Gadā kāds nu bija tas datums? Tanīgi. Nu, neatceros vairs. Vārdu sakot, bija apaļa jubileja. Tai pašā dienā, kad Klintīte bija pirmo reizi kāpus uz skatūs, viņa pateica, ka tā būs viņai pēdējā diena. Un pēc kāda mēneša viņa arī aizgāja. Bet šīs pēdējās fotogrāfijas, tās ir brīnišķīga liecība par to, cik viņa palika, nu, moža un sabiedriska līdz mūža galam. Jo pašās beigās jau viņai tik daudz vairs to loma nebija. Bija kādas mazas epizodes. Viņa stāstīja par radio vakara pasacīnas, jo valsts viņai jau bija lieliska. Un tad, kad es iepazinos ar Lūcijas Kuršinskas biogrāfija, tad tur ir vēl tāds stāsts. Vācu okupācijas laikā Kuršinska ir bijusi cietumā, kas viņai ir galīgi sabojājis veselību. Un pēc kara viņa praktiski ir viena, viņai nav ne darba, ne veselības. Es saprotu, ka pa kara gadiem ir arī visa manta izputināta, bet daži tie vecie draugi, tai skaitā arī Klintīte, ir tie, kas viņu nu, mēģina pēc iespējas balstīt. Un Klintīte izmantojas to, kā cienījumais Augusts Kirchensteins, kurš viņam to liekas slikti nedzīvo. Viņam šausmīgi patīk savā mājā Mežaparkā uzņemt aktierus vispār un dāmas. Tu man stāstīji, tad tur vienmēr bijis, kad
visās istabās aiz loga aizkariem kaut kur bijuši tie viņa slavenie liķierīši noslēpti. Un tad, nu, kamēr viņš ar dāmām runāja, tikām aktieri, kas tur ciemais, tie skatījās, vai nevar kādu no tām liķieru pudelītēm notērēt. Bet nu šā vai tā, Klintīte panāca, ka pa priekš Kirchensteins personīgi Lūcijai Zamaičai, nu, kādu, varētu teikt, tādu nosacītu atbalstu katru mēnesi, un pēc tam izkārtoja Lūcijai Zamaičai pensiju. Tā kā šī dāmu uzticība cauri gadu desmitiem, es domāju, ka tas ir ārkārtīgi skaisti un jauki. Nu, te vēl tāds viņai jau uz jubileju beigās. Nu, redz. Nu, jā. Te bija tas datums, ko es nevarēju savos papīros atnest. Pirmo reizi uz skatījos 15. janvārī 12. gadā. Pēdējo 15. janvārī 1970. gadā. Un šogad viņai būtu 121 gads. Tad. Vispār šodien ir tāda ļoti, ļoti jocīga diena, jo no rīta, kad es paskatījos internetā tās ziņas, tad man atgādināja, ka šodien ir 15. maijs, tātad 80 gadu kopš citām dienām, bet apaļ jubileja no 1934. gada, tātad šie 80 gadi. Un tad es, tas ir vēl laiks, kad Suta un Beļcova un vēl vairāki kreisi noskaņoti mākslinieki. Viņi dzīvo Tērbatas ielā tajā kvartālā starp Stabu ielu un Bruņinieku ielu. Un pas diagonāli pretī ir tā māja, kur tagad kadreiz bija tas lielais tautas nams, kā tagad nezinām, kā tagad tā māja saucās. Arotbiedrīgi nams tomēr, jā. Un tas ir tāpat vieta un aizarotbiedrīgi nams, tur bija strādnieku teātris. Un strādnieku, tai pašā šī 15. maija rītā strādnieku teātris nodeg. To es zinu, jo man mamma stāstīja, viņa tur bija arī pretī mājā, pa meitas istabiņas logu viņa skatījās, kur tur visiem, kā saka, aktieriem praktiski nodega visa manta. Viņa lielākā daļa aktieru tur palika burtiski pliki kā baznīca žurkas. Jo pēc Latvijas laika teātra kārtības teātris aktierim šuva nu, stilu drēbes. Ja bija vēsturiskie kostīmi, bet ar mūsdienu drēbēm, ar tām aktierim un aktrisēm bija jāapgādā sev pašām. Līdz ar to tā visa garderoba stāvēja teātrī, visas rotas lietas, viss, nu, tātad tas aizgāja. Un, nu, jā, tāda tā lieta. Un otra aktrise, par ko es mēģināju kādu stāstījumu salikt kopā, tā ir Marija Leiko. Nu, tur, kad jūs jau esat to noteikti redzējuši, un arī vēlāk jūs paskatīsieties, tur pie loga ir Aleksandras Beļcovas gleznotais Marijas Leiko portrets. Marija Leiko ir taisni tāpat kā Anta Klints ar neiedomājumu cīnīšanos cīnījusies, lai būtu aktrise. Viņa ir dzimusi un augusi Āgenskalnā, skolā gājusi Kalnciem ielā un arī, kā saka, no skolas gadiem sapņojusi par teātri un ģimenei tas ir licies, ka tas nu nekur nav nederīgs. Šis ir no kā, nu, kā nu tā izdruka iznāca no tās vecās avīzes. Paskatieties no kreisās puses otra fotogrāfija. Tāda ir Marija Leiko pēc, nu, tajā laikā, kad viņa iesvētīja, tas ir kad 16-17 gadu vecumā, viņa vēl tikai sapņo par teātri. Līdz teātri viņa vēl nav tikusi. Tur ir tas fantastiskais stāsts, skatās meiti, un kā tas ir ļoti bieži,
piektais gads jau nāk virsū un visas šīs revolucionārās idejas ir gaisā un teātris ir gaisā. Un tās meitenes, es nezinu, cik viņas ir bijušas, tas nekur netiek pieminēts. Meitenes ir padzirdējušas, ka laikam centrāli cietumā ir kāds politiski ieslodzītais. Nu, laikam jau stāst, ka jauns un smuks puisis, bet no katrā ziņā viņas ir pārņemtas no idejas, ka tam puisim vajag palīdzēt. Palīdzēt varētu ar naudiņu. Nu kā, skuķi iestudēs kaut kādu teātra gabalu, cilvēki, protams, ies un skatīsies, un viņas savāks naudiņu un būs tam... Ja nabagi ieslodzītajiem materiālais atbalsts. Nu, tas vispār, meitenes to dar šausmīgi nopietni, bet kad viņas pēc tam atstās, nu tur jau bez smiekliem nevar klausīties. Jo nu, ar to menedžmentu tur ir gājis kā gājis, un ar marketingu arī gājis kā gājis. Un mammai, protams, nepatīk, bet nu skuķi darās pa slepeno. Un, Marijai Leiko, tur ir jātēlo, kā teikt, kāda pagrimusi sieviete. Nu, ir taču pilnīgi skaidrs, ka pagrimusi sieviete nevar runāt ar tādu, nu, maigu un normālu meitenes balsi. Tagad tā nabaga Marija, nu, tak jādabū aizsmakus balsi. Kā tu aizsmakus balsi dabūt? Tur man mājā kā tukš istam, skuķis ieiet tur un visu dienu nebalstīm bļaustās. Mamma saka, ko tu tur bļau tā kā vilks mežā? Nu, viņi grib dabūt to balsi, kā saka, zemāku un aizsmakušāku. Nu, vārds, tās viss pūles bija veltas, publika nekādi īpaši neaizgāja. Vārds sakot, meitenēm pašām nācās samaksāt par zāli, un nabaga cietumnieks nekādu naudiņu nesaņēma. Bet, nu, Vēlnam tas mazais pirkstiņš bija iedots, tā kā atlika tikai iedots visu. Un tagad iedomājieties to dūšu. Viņa dzīvo Pārdaugavā Āgenskalnā. Un pie Grīziņkalna 5. Gadā atverās tāds iestādījums, ko sauc par Apollo teātri. Tas vispār ir kaut kas neiedomājami interesants iestādījums. Es izmeklēju visur, kur es varēju, es neatradu nevienu bildi, kur tas teātris būtu nofotografēts. Neviens arī skaidri nav sacījis, kur tas teātris atradās. Es tātad, kas notiek? Viens alus fabrikants ir izdomājis, ka viņam būtu traka labi, ka būtu tāda vieta, kur nu var atnākt aliņu iedzert, viņam reklāmas pasākums būtu. Nu, tā kā tāds varietē, tātad, nu, kāds tur kaut ko var uzdancot vai uzspēlēt. Un tad, kad jaunais Rīgas teātris tiek slēgts, tad tur tiek notipināts Apollo teātris. Vispār tas esot bijis visdulākais teātris, kā tik vien var iedomāties. Skatūs priekšā ir galdiņ, Ober iznēsā aliņu un iznēsā arī kaut ko ēdam. Bet tā sajūsme ir neiedomājama liela, no otras puses tiem aktieriem acīm redzot arī nu, kaut ko gribās darīt un kaut kādu naudiņu arī nopelnīt. Un, ja es pareizi saprotu, citu vietu es šai būvē nevar iedomāties kā Basteikalne, nu, kā saka, uz Marijas ielas pusi, tur, kur tagad ir tāds, nu, teiksim, sporta laukums. Tā ir vienīgā vieta, jo citā, nu, ja man ir jāiedomēs, ka viens ar zirgu, ar alus mucām dzīs augšā kalna galā, nu, tas būtu vienkārši neekonomiski. Nu, tā tad, un Marija Leiko, atrod iespēju un piesakās šajā Apollo teātrī. Tur ir, kā režisors, tur ir Taukmils Bērziņš un ir tāds vīrs Jānis Gūters. Par viņu Rīgā mēs ļoti maz ko zinām. Es atradu par viņu tikai vācu valodā informāciju, jo Vācijā viņš skaitās viens no ievērojumiem mēmā kino režisoriem. Tātad Gūters atgūs ekonomisko izglītību, 5. Gada revolūcija, viņš ir dzelzceļnieku, nu tāds revolucionārais tribūns. Un vēlākais opera dziedātais Rudolfs Bērziņš arī turpat pa to Apollo teātri ņemās. Nu tātad ir mītiņi, viņi tur runā, bet pa starp tiek arī spēlēts teātris. Un
tas teātris ir tāds, man uzskatu, tas ir vienkārši amizanti. No vienas puses spēlē teātri, kur priekšā ir galdiņa ar augu nolikt. Tā ir pašā laikā, bet uz to teātri ir ļoti daudz publikas. Grīziņa kalns ir to apkārt, tas tolaik ir ārkārtīgi, es domāju, ārkārtīgi interesants rajons, jo tur pārsvarā dzīvo latvieši. Un tas nav tāda nomala, tā ir tāda nomala, kur visi cilvēki domā par to, kā, nu, kā uzlabot savu dzīvi. Viņi neviens nedomā, ka mēs lūk šai nomalu paliksim uz visu mūžu. Eduards Kalniņš arī ir dzīves tur pat ar skatu uz Grīziņu kalnu. Un tā, ka tā, tur ir ļoti daudziem cilvēkiem ir tas iesākums. Un, viņiem nav ne savu dekorāciju, viņiem nav ne savu kostīmu. Nu, tas, kā pirmā lomiņa viņai tur ir, tu par to vispār saka, tas ir nu, šitāds dile, šitādus nemākuļus vispār nevajadzētu uz skatuves laist. Pēc tam viņa spēlē Šilera laupītājus, kur Marijai Leiko jau ir lomiņa. Un tagad tūliņ ir jāsākās izrādē, un izrādās, ka nav atrast kostīmu. Bet kaut kāda kostīma ir, bet nabaga Marija nav ko vēl mugurā. Nu, nav viņas teātra kostīma. Ārprāts, ārprāts, jau kāds zvans laikam ir noskanējis. Meiteni izmeklēsies viss, nu šī rauda neies uz skatuves. Tas pats Jānis Gūters skuķi, ko tu pinkšķi. Nu, kā man kostīma nav, es nevaru iet uz skatuves. Kas pa muldēšanu Pilzāla skatītājiem noorganizējis. No kaut kādas drapērijas, kaut kādu malu norāvis, turpat nu, nu, kaut kādās lupatās to meitenu satinuši, izstūmuši uz skatuves. Kā tas, nu, tas, tas mums ir prātam neatveram, ka tas vispār tā var notikt. Bet viņu uz skatuves izgāja, un kaut ko viņa arī uz tās skatuves darīja, un kaut ko norunāja. No tās reizes, es domāju, Marija Leiko uz visu mūžu iegūst drausmīgu nervozēšanu pirms iziešanas uz skatuves. Visu mūžu pirms katras iziešanas uz skatuves viņai neiedomājums panikas lēkmes, viņa ir gandrīz vai ar grūšanu jāgrūž uz skatuves. Ir tikai viens režisors, pazīstam jau Berlīnē, pazīstamais vārds režisors Max Reinhardts, kurš viņu var kaut kā nomierināt. Bet nu, ar to viņai izrādās, ka viņai ir jādzīvo. Tātad notiek piektais gads, notiek Apollo teātris. Gūteram jāmūk prom, jo nāk soda ekspedīcijas. Pēc tam viņš atbrauc atkal atpakaļ 8. Gadā. Nu, nezinu, vai viņš tiešām to Krievu Gorodovoju ir nomušījis, vai tas vienkārši viņš tiek par šo slepkavību tiek apvainots. Viņam ir jāmūk vēl vienreiz. Viņš mūk uz Kopenhāgenu un Marija Leiko mūk viņam līdzi. Tad, kad 20, vai, nu, piedodiet, te nu atkal maz, kas ir redzams, 27. Gadā tiek plānots izdot tādu žurnāliņu kino, viņam pirmais numurs iznāk 26. Gada decembrī, vēl ir taisījis vēlāk pazīstamais karikatūrists Civis, un tas, principā, tas nav tāds kino mākslas žurnāls. To ir organizējuši kino, nu, tie rādītāji, kino teātri īpašnieki, lai vairāk dabūtu cilvēks uz kino. Bet ir svarīgi, ka pirmajos trīs eksemplāros tiek minēti trīs latvieši, vai, nu, teiksim, trīs rīdzinieki, kuri ir jau sevi ierakstījuši Eiropas mēmā kīno, ja vispār Eiropas kīno vēsturē. Tas ir Jānis Gūters, tā ir Marija Leiko. Un trešajā numurā tiek pārstāvēta aktrise Lija Māra, kas ir dzimusi Rīgā. Nu, ties, tad viņa saucās Aleksandra Gudoviča. Bet, nu, to vārdu arī, nu, tas ir tāds, kas
mēmā kino vēsturē ir iegājis. Diemžēl ar tām mēmā kino filmiņām ir liela nelaime. Es vairākus vakars nosēdēju, mēģinot kaut ko atrast tā saucamajā tīmeklī, nevienu bildīti no šīm vecajām mēmā kino filmām ar Liemāra vai ar Mariju Leiko, man tā arī neizdevās atrast. Tātad, kas nu tātad ir Kopenhāgena 908. vai 9. gadā Marijai Leiko un Gūteram piedzimst meitiņa. Marijas Leiko biogrāfijā tiek rakstīts, ka Gūters ir viņas vīrs. Vācu kino materiālos tiek lietots ļoti smauki. Vācieši saka, nu tas ir Frau. Frau viņam jau ir 19. Gadā, bet Marija Leiko viņam ir Seine Damalige Lebensgefährte. Nu tā teikt, viņa nu, ne dzīves biedra sievas nozīmē, bet nu tā viņa līdzgājēja šim laikā. Nu ko tu padarīsi, vācieci ir punktiks tādīs jautājumos. No Kopenhāgenas Jānis Gūters un pēc tam arī Marija Leiko, viņi saņem nu, izcīnas stipendijas, un ka viņi var mācīties Vīnē mākslas augstu skolā. Praktiski es domāju, ka Marija Leiko mums ir pirmā aktrise ar tādu skolu, kur, kā saka, kur ir tiešām nopietna profesionālā sagatavotība. No 1917. Gada Marija Leiko ir Berlīnē, kur viņa sakontaktējās ar Maksu Reinhardtu. Un nu, tur pa starpu tur ir teātris vēl Frankfurtē. Viņas aktiera talants ir īpaši ar to, cik es var spriest no tām recenzijām, viņa spēja ārkārtīgi spilgti pārdzīvot lomu dramatiskos momentus, viņa uz skatuves rauda ar īstām asarām. Nu, tas ir visos viņas atmiņās tiek vienmēr pieminēts vienreiz spēlējot Mīlā un Viltu. Viņa tā aizspēlējās, ka nokrita ģībonīt, noģībst, nu, partneri skatās, nevar saprast. Pēc tam viņa pamostās, nevar atjēdzas, nevar saprast, kur ir. Ierauga nu, to rampas, ka nu, prožektora gaismu apjēdz, ka ir teātrī, ceļās augšā. Un spēlē tālāk. Un pēc, nu, publika, protams, stāvās sajūsmā, kolēģi saka, vai dienim kādi interesanti mizansceņši atradus. Tā arī nebija sapratuši, ka viņi pa īstam ir noģības. Bet, nu, tas, protams, priekš aktieri, tas ir neiedomājams sevis tērēšanas process, bet, nu, tāda bija viņai šī tehnika. Viņa vispār esmu atšķirībā no Antas Klīns, kura pamatā viņa ļoti labi spēlēja gan bērnus un arī komiskas lomas, nu dramatiskās, kā saka, mazāk, un rakstur lomas vēl mazāk. Marija Leiko bija sevišķi spēcīga un pārliecinoši spēlējot dramatiskās lomas. Nu, kritikās ir atzīmēts, kad jau pašā sākumā viņa gandrīz vai liek nojaus, ka tās šīs sievietes ir nolemtas mīlēt, lai ciestu un nu, tādas dažādas šīs atsauksmes tiek izteiktas. Veselus 5 gadus, te mums izdevās vēl sameklēt dažas tādas, re, kur ir Jānis Gūters, nu te jūs redzat viņu mazliet labāk. Vidiņā, nu, kādas no interneta izdevās dabūt. Kopš 20. Gadu Marija Leiko regulāri viesojas Latvijā, un, protams, mūsu karikatūristi, vai tas ir Nemme, vai tas ir Zosts, nevar atteikt sev to prieku, uzzīmēt kādu šaržu par Mariju Leiko, jo kā, nu, kā fiziska parādība, viņa priekš šarža ir tā, kā radīta.
milzīgā, milzīgais matu ērkulis. Daži, kas viņi ir redzējuši, te salīdz viņus pār ar lauvu. Tāds milzīgas krēpes. Un dieva svaida figūra un tāds īpatnējs mazlietiņ sakumpusi poze. To nu tad katrs ir apcerējis, cik nu vien varēja. Es esmu pārliecināta, ka šī Marijas Leiko spēja mobilizēties konkrētam pārdzīvojumam, it īpaši dramatiskam pārdzīvojumam, tā ļāva arī viņai kļūt par mēmā kino zvaigzni. Viņas filmografijā tur ir kāds 20 filmas, bet nu, to, tā kā neviens bildīts no tiem laikiem man nav, nebija vērts šo uzskaiti vest. Un turklāt viņa sāk savu ceļu kino ļoti vēlu. Viņa dzīves 87. Gadā. 17. Gadā viņa ir pilni 30 gadi. Tā kā tas arī ir ļoti tāds neparasts gadījums. Un tā tad mēmais kino iet uz galu. Gūters ar viņu uzņem vairākas filmas, bet viņš kļūst ļoti ātri par tādu pazīstamu kino producentu. Es sapratu, viņam ir ļoti labas organizatoriskās dotības, bet arī kā komēdija filmu režisors viņš ir pazīstams. Un jau ap kādu 19. Gadu viņš Mariju Leiko ir atstājis. Protams, var saprast, ka viņš par kopīgo meitiņu viņš kādas, kā saka, rūpes izrāda, bet principā viņam ir cita ģimene un Marija Leiko ir viena. Un tātad kopš 20. Gadiem viņa regulāri viesojas Rīgā. Citreiz Nacionālā teātrī, citreiz Dailes teātrī. Vairāk viņai iekrīt viesoties Nacionālā teātrī. Bet no šīs ir viņas viesizrādes 27. Gadā. Strindberga lūga sapņu spēli. Viņa vispār ir pati kaut kur teikusi, ka tieši Strindberga varones un Strindberga dramaturģija ar šo ļoti izkāpināto pārdzīvojumu, ka tā viņai ir ļoti tū. Nu, tā lūga vispār ir, es neesmu viņu lasījis, nevarēju viņu arī ātrumā nekur atrast. Tātad dieva Indras meita nonākusi uz zemes, nu, acīm redzotais debesīs viņai nepatika. Un tagad no viņas zemes grib atrast it kā labāku kaut ko. Un beigās viņa apjēdz, ka tev zemes, ka cilvēkiem ir nu, vesela rinda negatīvu īpašību, kur nemaz tik jauk nav, un viņa beigās iet atpakaļ uz debesīm. Bet kritikās tiek rakstīts, ka viņas spēle ir nu, nu, te jūs redzat, kā saka, citāti no recenzijas ir viss spožākās. Vispār jāsaka, ka salīdzinot ar mūsdienām, kad mums par, kā saka, nu, kur mums par teātri, mums uzraksta kultūras dienā, ir kāds rakstiņš neatkarīgajā rītavīzē un praktiski, tas arī gandrīz ir viss. To laiku presē ir, katrai partijai ir sava avīze, un vēl bez tam ir visādas publikācijas. Un par teātri raksta ļoti dažādi cilvēki. Raksta rakstnieki, raksta tas pats pieminētais Kārlis Freinbergs. Jau 30. Gados sāk rakstīt arī Paula Jēger Freimane. Un viedokļi ļoti bieži ir krasi atšķirīgi, bet šeit par Mariju Leiko 20. Gados, vai tas būtu Sudrabkalns, vai, nu, tad vai tas būtu Freinbergs, vai pēc tam jau 30. Gados sāk rakstīt Jānis Grots, visi ir vienā vienīgā sajūsmā. Es tagad paskatīšos, vai man nav kāds jauks
A. Un 1931. Gadā Rīgā tiek atzīmēta Marijas Leipo 25 gadu skatuves jubileja. Tad viņa spēlē Anglijas Elizabeth. Tā ir tāpat Bruckner luga, ko jūs noteikti vismaz daļa atcerās, ko Artmanis spēlēja. Nu, šitie ir Marija Leiko Nacionālā teātrī spēlē Hedu Gableri. Reku Antmanis Brievīts jauns un smuks. Vēl nav, ir vēl, ir, kā to lai saka, vēl ir arī aktieris un jau ir arī režisors. Nu, te vēl dažas Marijas Leiko bildes. Viņai tāpat kā Lija Mārai tiek uzdāvināt latviešu tautas tērpu. Un tāpēc šeit viņa tad arī pozē šai tautas tērpā. Un tā tad Anglijas Elizabete. Nu, šo Sudraba kalna atziņu ir vērts nolasīt. Pavisam brīnišķīgi, kur tāda trausla sejaina uz priekšu sagumusi sieviete var ietriekt klausītāji tādās tirpās kā Adolfa kaktiņa negantie pērkoņi. Leiko uz skatuves ieguva arī negaidītu spēku, asumu, varenību, lai gan karaliskums nebija īpaši uzsvērts. Sausā balss saspringa kā stīga un tajā jautās slēpta kaislība. Dramatisko kāpinājumu, uzliesmojumu aizrāva, satricināja. Kaut gan citi kritiķi teica, nu ar to, kā viņai tur tā nelaimīgā mīlestība uz jauno grāfu, to jau mēs varētu ticēt un to sievišķību mēs varētu ticēt, bet tā jau nu nebija nekāda karaliene. Tāpat kā ļoti pretrunīgas atsauksmes bija, kad Marija Leiko Nacionālajā teātrī Blaumaņu ugunī spēlēja Kristīnu. Jo Dacu Akmentiņa jau bija iedibinājusi, un tas mums nu, it kā tāds jau izveidojies priekšstats par Kristīni, kārtīga, godīga, lēna, apdomīga latviešu meitene. Jau tad, kad Leonīda Leimena filmā, kad Artmanai tur bija dažas tādas nu, no režisora viedokļa vajadzīgs, nu kaut vai kā saka tas gultas skats, tad jau bija, vai tad tā ir Kristīne. Tad, kad Marija Leiko spēlēja Kristīne, viņa bija iedevusi Kristīnē šo 20. Gadsimta sievietes tādu, nu, zināmu nervozitāti, tādu, nu, tādu stīgu, kas 19. Gadsimtā sieviete, ir īpaši Blaumaņa varonei, nevarēja būt. Bet, nu, piemēram, par Kristīnu teica, Leiko Kristīna ir nervoze sasprindzināta cietēja, kas atklāja savu dvēseli. Dramatiskie sāpļi uzplūdi, izlauzdamies ar vulkānisku spēku, aizraujas skatītājs 20. Gadu laikmetīgās sievietes psihei, tuvinātā sievietes garīgā pasaule, gan ienesa zināmu disonansi citādāk noskaņotajā ansamblī, kas pārējās lūgas personas atspoguļoja vairāk retrospektīvi. Nu, to mēs varam saprast, ja izrāde ir jau gatava un ienā galvenā varone, kura ir, nu, kura traktē atšķirīgāk. Jāsaka, ka Marija Leiko tādā intervijā ir atzīmējis, ka latviešu teātrs, kas viņai vispār ļoti tūs bija pie sirds, ka viņa sāka te spēlēt, ka tas ir mazliet savādāks nekā vācu teātris. Jo viņa teica, vācu teātris, tas ir režisora teātris, kā režisors saka, tā tev būs darīt, un aktieris, tu tur jūties, nu, kā tāda maza skrūvīte. Bet viņa saka, un te Latvijā, es redz, ka te cits izrādes tiek taisīts vispār priekš aktiera, un līdz ar to viņa nu, viņai šī bija vienīgā iespēja, kad viņa kādā lugā varēja realizēt savu skatījumu. Nu, uz
šo 25 gadu skatos darbības jubileju, Ita saglabājusies kādu interviju, kur viņai jautā, vai skatos drudzi vēl pazīsta. 25 gadu skatos. Skatos drudzi pazīst šausmīgi un nevien pie pirmizrādes, bet katrā izrādē. Es domāju, ka šīs manas bailes visdrīzāk ir ātra, ir atbildības izjūta, ko vienlīdz stipri izjūta kā pirmizrādē, tā arī 10.15. izrādē. Vai Marija Leiko arī dzīve ir traģiska? Nē, tāda es neesmu, man patīk smiekli, man vislabāk patīk, kad otram cilvēkam labi klājas, ka varu līdz priecāties. Kā jūs sagatavojat lomas vai skatāties spogulī? Spogulī? Izjūtai jābūt īstai, vai tā smuka vai nesmuka, un ko iekšienes sajūt, tas atspoguļojas sejā pats no sevis. Nezinu pie citiem, bet es mīmīgu spoguļu priekšā nemācos. Par ko jūs priecātos jubilejas dienā? Sastaps Kursteņas lauķī. Ir ticība, ka viņš nes laimi. Jānis Vesels 28. Gadā rakstīs, ka Marijas Leiko spēles raksturīgākās īpatnības ir trīsoši nervi, pēkšņi iekliedzieni, bet diezgan atturīgi žesti un tāds balganu moku miers. Man grūti saprast mazliet, ko viņš ir doma, bet es tā it kā varu nojaust. Intervijā ar Juliju Lāci, viņš ir, kā saka, tāda maza statistika piemērs. No 25 skatuves gadiem 20 veltīt teātrim, 5 kīno. Teātrī nospēlēts apmēram 80 lomas, apmēram 4000 izrādes. Dažās lielo teātru zālēs Vācijās ir ap 2000 vietu. Tādēļ kopējo teātru izstāžu skatītāju skaitu var vērtēt ap 4 miljoniem. Nu, man tur aizrāvās vienkārši elpa. Un 34 filmas. Par aktieri būt ir grūti, skatuvē jādod visas savas jūtas asinis. Ja to nevari, tad teātrī netiek. Jau 20. Gados es nemāku teikt kādā veidā, bet Marija Leiko ir nu šeit Rīgas kultūras vidē diezgan pazīstama. Tātad viņa ir sapazinusies arī ar Austrozoliņu Krauzi, ar Aleksandru Beļcovu un ar citiem. Un 30. Gadā notiek pavisam tāda īpatnēja lieta. Austrozoliņa Krauze uzraksta lugu Katrīna par Vidzemes Martu, kas kļuva par Krievijas karalieni, par Krievijas carienu Katrīnu I. Un uz Nacionālā teātra skatuves Marija Leiko spēlē šo Katrīnu. Diemžēl par šo... No šīs izrādes es neatradu nevienu attēlu, bet Marijas Leiko un Austars Ozoliņas Krauzes sadarbība turpinās, un viņas abas kopā saraksta lūgu, kas saucās Marija Vaļevska. Tātad tas ir stāsts par Napoleonu un poļu mužnieka. Poļu pani un poļu mužnieka sievu Mariju Vaļevsku. Tā vispār 30. Gados ir ļoti populāra tēma. Holivudā ir filma, kur Greta Garbo spēlē šo lomu, un ir arī, es te domāju, bija poļu filma jau tagad, vai 70, Marisja in Napoleon, kaut kas tam līdzīgs viņa varēja būt. Tagad tas ir pa to pašu tas stāsts. Kā nu tur es vispār ir diezgan komiski, jo jau sievietes dramaturgs mums tais laikos jau ir, bet Latvijā es nezinu nevienu citu lugu, ko tai laikā būtu divas sievietes kopā sarakstījuši. Jo iznācis ir tā, Marija Leiko jau par to
Nu, iesākam vienkārši ieraugu, ka tur ir mani. Viņa vienkārši interesanti, kad vēsturiski persona tāds pats vārds. Un viņa sākus par to domāt. Un kaut kā ar Austru runāt, izrādījies, Austra taisās rakstīt komēdiju. Nu, acīm redzot, dāmas diskutējušas par šo tēmu un nospriedušas, ka tomēr to komēdiju varbūt varētu atlikt uz citu reizi. Šoreiz tātad taps dramatisks darbs par Mariju Vaļevsku. Tātad pirmā reize ir, kā viņa sastopās Polijā, kā poļu muižniecība cerē no Napoleona kādas sev lielāku brīvestību, kādas priekšrocības, kā tā Marija, kas ir nelaimīgi aprecināta ar vecu vīru, kā Marija iemīl Napoleonu, kā Eiropas, nu, Eiropas brīvības nesēja, kas tā varētu būt pirms 812. Gada kara. Nu, apmēram to Napoleonu, kā Beethovens savā laikā veltīja simfoniju. Un tad ir pēc tam kādi pastarpi ir otrais cēliens, un trešajā cēlienā Napoleons jau ir, kā saka, Elbas salā, un viņam saka, nāves gultā parādās Marija kā, nu, kā parādība. Un, nu, doma ir tāda, ka faktiski viņa ir kā tāda Napoleona sirdsapziņa, varētu būt. Nu, dabīgi divas sievietes raksta, protams, ka viņām iznāk, ka tā Marija Vaļevska ir garīgāka, tīrāka, un visādi pozitīvāk nekā tas Napoleons. Nu, par šo notikumu arī ir, no vienas puses ir ļoti labas atsauksmes, no otras puses tā izrāda iet tikai kāds 10 reizes. Nu, acīm redzot, teātra repertoārs tolaik ir jau pietiekoši piesātināts, un vairāk tai pirmajā sezonā tā arī izrādes nevarēja notikt. Un tad jau pēc Ulmaņa apvērsuma gada otrajā pusē tas vairs nenotiek. Jā, pēc 33. Gadā Marija Leiko pārceļas uz dzīvi Rīgā. Viņa uzskata pēc savas pārliecības, pēc savu priekšstatu par dzīvi vispār, par politisko situāciju, par visu, ka viņa nevar palikt Vācijā. Viņa gan, tas tiek pamatots, viņa nekāds politisks tāds secinājums publiski neizsaka. Bet viņi saka, nu, mīļaizdies, tur jau tagad, tur ir tāds teātra repertors, ka man tur vairāk nav ko darīt. Nu, grūti teikt, kā būtu viņas dzīve izvērtusies tālāk, bet viņa Rīgā saņem ziņu, ka viņas un Gūtera meitiņa Nora, kas ir aizprecējusies uz Kaukāzu, ka viņai ir piedzimis bērniņš, bet ka Nora ir mirusi. Un tātad Marija Leiko brauc uz Kaukāzu, lai, es domāju, ka viņa grib turpmāk audzināt savu mazmeitiņu. Šis periods viņas dzīve īsti skaidri nav zināms, bet katrā ziņā viņa aizbrauc uz Kaukāzu un pēc kādu laiku viņa ir Maskavā, bērniņš nav pie viņas. Tā kā mēs neviens nezina, vai tā viņas mazmeitiņa, vai viņa ir palikusi pie vīra radiem un vīra. Tās, nu, Marijas Leiko znota un pie viņa radiem Gruzijā, vai arī ar to bērniņu kādu nelaimi notikusi to, es nekādu nevarēju uzzināt.
Marija brauc atpakaļ uz Latviju, Maskavā viņa iet apciemā, tur ir, kā mēs zinām, tur padomu laikos ir ļoti liela latviešu kultūras darbinieku grupa, tur ir literāti, tur ir mākslinieki un tur ir teātras skatuve. Un viņu uzaicina, vai viņa uz vienu gadu nevarētu palikt Maskavā uzspēlētai teātrīs skatuve. Es pieņemu, ka viņai varēja piedāvāt kādu interesantu lomu, jo viņa 37. Gadā Marijai Leiko ir jau 50 gadi. Tas nozīmē, sveiki no visām varonēm, tev jau ir jāpāriet uz pilnīgi citas kategorijas lomā. Es pieņemu, ka tur varēja būt kāds interesants piedāvājums. Nu, tā tas iekrīt, ka tad notiek tā Staļina režīma cīņa pret fašistiskās Latvijas spiegiem un nodevējiem. Tur aiziet apcietināti latviešu mākslinieki, Gustavs Klucis un visi pārējie. Un viss šis teātras skatu personāls. Turklāt uz Latvijas kādā veidā atnāk tāda necienīga zina, it kā tā Marija Leiko būtu tāda galīgi histēriska persona. Nu redz, kā aizgāju uz turienu ārzemju Zīda Zeķēs, un Zīda Zeķēs, ziniet, pakārās. Tāpēc tas pilnīgi neatbilst, ir atrasti dokumenti, ka viņa ir 37. Gada 15. Decembrī apcietināta. Tātad viņai ir šie pilni 50 gadi un jau pēc kādiem mēnešiem tajā pašā Butovā viņa ir nogalināta. Tā kā. Nu, un Es par visām šīm lietām runāju pirmo reizi un jāsaka, ka runājot par tīro tēlotāju mākslu, es jūtos daudz brīvāk un man ir ļoti žēl, ka man jāatvainas, ka es te visu laiku stostos. Tā, nu tagad mēs tiekam pie Austras Ozoliņas Krauzes. Nu, jau pie Marijas Leiko man nācās teikt, ka tur viņas dzīve ir tāds brīži, par ko mēs neko nezinām. Par Austru Ozoliņu Krauzi tādi brīži ir vēl pūka vairāk. Jo, vienkārši, nu tas tā ir noticis, ka ļoti, kā saka, laika biedri ir aizgājuši, dokumentālas liecības nav saglabājušās, un Austrai Ozoliņai Krauzē, tāpat kā vairākiem citiem cilvēkiem, ir tas, ka viņa savā laikā viņa ir bijusi saistīta te ar sociāldemokrātiem, te viņa ir noslēgusies uz komunistu pusi, un līdz ar to tās mēs nevienmēr varam precīzi interpretēt to, kas ar viņu ir noticis. Austra Ozoliņa Krauze nāk no pārtikušas ģimenes, viņa studē Rietumu Eiropā un 1901. Pasaules kara gados viņa piedalās, tur ir tā saucamā Latviešu komiteja, kas ir Šveicē, kur piedalās arī Rainis, kur nāk gan tā popularizēta ideja par iespējamo Latvijas neatkarību. Un mūsu Raiņa muzeja eksponātos ir saglabājušās vairākas fotogrāfijas, kā Austra Ozoliņa Krauze fotogrāfēs Rainu Naspāziju Šveicē. Nu, jāsaka, viņa toreiz ir ļoti jauna, ļoti ambicioza, gudra, interesanta. Un viena no personām, kas mūža galā ir bijusi kopā ar Aspāziju, ir saglabājusi savas atmiņas, ko viņai par šo
laiku Šveicē ir stāstījusi Aspāzī. Tas notiek 41. Gadā. Austrozoliņa Krauze jau ir mirusi, Aspāzijai vēl ir pāris gadi palikuši. Tātad no Annas stundas atmiņām par Raini un Aspāziju. Austra studējusi Bernē, pratusi vairākas valodas, tas ir par to par 17. 18. Gadu. Bijis ar plašām zināšanām un interesēm, ievēlēt par Latviešu komitejas Šveices sekretāri. Šis darbs viņa izraisīs bieži saskaru un domu apmaiņu ar komitejas priekšnieku Raini, kur ietekmē publicējis ārzemes presē daudz rakstus par latviešiem, kā arī propagandējis mūsu Latvijas valsts ideju. Būdama ātras un valdonīgas dabas, jauna glīta un uzņēmīga šķirtene, Austra veikli pratus iekvēlināt un pievērst sev Raini. Tas noticis tad, kad pēc lielām pūlēm un pašuzupurēšanās Aspāzija izdevies saglābt un nostiprināt Raini vājo veselību, bet pati bijusi pārgurus, jo lai taupītu un varētu izdzīvot šaurā budžeta robežās, saimniecībā veicamo darbu bijis pārāk daudz un tādu tūs sabrukumam Austra viņu toreiz aizēnojusi. Izdevīgā reizē, kad Aspāzijas nebijis mājās, Austra izdevies pierunāt Raini, atstāt visu un kopā ar viņu doties kaut kur projām, pretim jaunai skaistākai dzīvei, pretim nebeidzamai jaunai laimei. Nebija ilgi, kad Raims pārēties atpakaļ. Tas nu tā. Bet tas aizvainojums, kādu Aspāziju tur varēja būt izdurus, es domāju, tas bija briesmīgi un tas bija nepelnīgi. Bet tas vēl nebūtu nekas. Šais pašās atmiņās Aspāzija, kādu brīdi, kad viņa bijusi ar šo Annu stundu kopā, viņa izstāstījusi, ka 41. Gadā Austra aizgājusi pie Aspāzijas. Tātad nu viena jau sirma un otra arī sirma. Ja? Tātad Aspāzija viņa pieņēmusi. Austra bijusi domu nomākta, nedroša un ļoti pateicīga, ka nav aizraidīta. Atsākusi runu par seniem laikiem, par savu nesavaldīgu egocentrisko raksturu un lielo viegloprātību postīt ap mūsu dižo dzēnieku kopdzīves labo saskani. Nu tātad Anna atstāsta, ko viņa Aspāzija teikusi. Dziļā vainas apziņā un nožēlā Austra noslīgusi ceļos pie Aspāzijas kājām, un gauži raudot pazemībā un sirsnībā lūgusi viņai piedot. Un tad abas raudājušas, kamēr sirdis kļuva vieglākas. Nu, tādas atmiņas ir saglabājušās. Un tad šeit, tai pašā sarunā ar Aspāziju, Austra Ozoliņa Krauz, viņa ir stāstījusi par savu dzīvi, kā viņai, kā saka, gribējies kaut ko sasniegt, gribējies būt sabiedrībā un arī laikam kaut kādu naudiņu nopelnīt, jo cik turīga viņa ienāca Latvijā 20. Gadu sākumā, nu galā Baltaru varēja atbalstīt, Hoho varēja atbalstīt tur gan. Un 27. Gadā mums ir jau sludinājumi, ka notiek izsoles, ka tur tiek izsolītas viņas mēbeles un viņas grāmatas, un kaut kāds daikts, kas saucās Dainu pulkstens, es pat nezinu, kas tas ir. Un katreiz pa 200, pa 300 latiem, tā kā viņa to savu labklājību, gan to, kas viņai no vecākiem mantots, gan to, kas no vīra, varētu būt mantots, tas viss ir aizgājis. Un šai sarunā ar Aspāziju Austra saka, ka viņa ir kļuvusi par dubultu spiedzi. Viņa saka, es tāda kā Mata Hari. Nu, tas varētu nozīmēt, ka viņa ir būdama Latvijā vai pat būdama Eiropā, ka viņa ir kaut ko darījusi
komunistu uzdevumā un kaut ko viņi būtu varējis darīt arī fašistiskās Vācijas kādu izlūku dienestu uzdevumā. Ja mēs, jo es esmu skatījusies arī, nu, perestroikas sākumos bija vairāk mūsu vēsturnieku pētījumi par šo. Un šāda iespēja netiek nolikta. Protams, to čekas dokumentu mums nav. Un, bet nu, tādas tās lietas ir dzirdamas. Tad, kad ir beidzies Pirmais pasaules karš, Austra Ozoliņa Krauze atgriežas šeit Latvijā. Nu, es nezinu, acīm redzot ar Aspazi, viņa liek nesatikās, bet ar Raini viņa kontaktējas, jo tiek minēts, ka tieši Austra ir tā, kas izgādā Beļcovai faktiski varētu teikt pirmo pasūtījumu portretu, Raini portretu. Jo, nu, es saprotu, ka viņai gribējās arī palīdzēt, lai Beļcovu kā naudiņu varētu nopelnīt. Un šī draudzība, šī pazīšanās, ne, faktiski jās ir jāsauc draudzību, jo Krauze iesaista Sutu un Beļcovu arī tai žurnāla Ho-Ho izdošanā, un, nu, acīm redzot, tur ir arī ne tikai tādi lietišķi sakari, nu, tad ir arī Valters, kaut gan pēc manas dziļākās pārliecības Austra bija, nu, tāda ļoti feministiski noskaņota tā doma, ka jāpalīdz ir sievietēm. Un es domāju, ka gan Balta taisni tāpat, kā viņa to Raini portretu izgādāja Beļcovai, ka viņa vairāk rūpējās, lai Beļcovas kā mākslinieces status nostiprinātos. Nu, kaut gan par Sutu jau teica, ka viņš jau nu varējis aizrunāt arī jebkuru, ja viņš labi gribēja. Tātad šie kontakti turpinās, un, nu, to jau noteikti jums kādā sakarībā jau Natālija ir stāstījusi. Beļcovai ir šī plaušu tuberkuloze, un viņa aizbrauc. Un tas taču ir Mansas skats, ja, tur augšā. Kur Beļcovai, tātad tur augšā šī franču pilsētiņa, tur ir šī slimnīca, kur tiek izdarīts tiem laikam tāds ļoti jaunmodīgas operācijas, tātad šī plauša rezekcija, tātad tas apskādētāja plaušas daļa tiek izņemta, un tur ir tāda ticība, tur ir kalns, kalā ir krusts, un ja kāds tai kalnā uzkāps, un tai tur kā bija ierakstījis to vārdu, iegravējis to vārdu, tad tas cilvēks izglābsies. Un Austra Ozoliņa Krauze, viņa tur ir, viņa to izdara, un Beļcova pēc tam tiešām atveseļojās. Es domāju, ka viņa Austrai, nu, viņa nevarēja neticēt, ka tas ir brīnums, ka viņa ir izveseļojusies un ka tur Austra viņai ir palīdzējusi. Nu, tātad šī sadarbība un pazīšanās turpinās dažādās publikācijās, gan jau 30. gados, gan arī vēlāk, tiek doti vairāk vai mazāk pārliecinoši mājieni, par, kā mēs tagad teiktu, par Austras netradicionālo orientāciju. Man šai jautājumā savu viedokļu vienkārši nevar būt, bet es domāju, ka sieviešu draudzībā
es ticu, ka sieviešu draudzība ir iespējama, un kamēr neviens nav stāvējis klāt ar sveci, pateikt, kur ir robeža starp draudzību un starp šo netradicionālo mīlestību, es to strīpu nekad nevilkšu. Tāpēc šo jautājumu vienkārši nu, atstāsim. Jā, tādas aizdomas ir. Par to piemin Uga Skūme savās atmiņās, bet viņš arī Zamaičais saka, ka viņi nezin, kāpēc par tām meitenēm ļoti interesējoties. Tā kā tas var būt vienkārši tādā tenku līmenī. Kaut gan, tas pats Uga Skūme stāsta, ka jā, pa priekšu Austrozolim Krauze atbrauc uz Rīgu, un viņai bija draudzene kāda francūzija, bet tad tā francūzieta aizbrauc uz Franciju, un tad viņa sāka ļoti draudzēties ar Veicolu, un pēc tam viņa draudzējas ar Mariju Leiko, un tas pats Uga Skūme ir, kas stāsta, Un romāns Suta, kamēr viņš vēl nav Veicolu precējies, viņš skatījās, vai tā bagātā austra nevarētu viņam derēt pa sievu. Tās ir tādas, taikošana notiek taisni tāpat kā tagad privātā dzīvē. Nu, bet nu, tas ir tāda atmiņa un pārruna līmenī. Tātad, kā es jau teicu, 20. Gadu beigās austra Ozoliņa Krauze no ļoti turīgas dāmas, paliek vienkārši sabiedrības dāma, kuras iztiks līdzekļi ir daudz pieticīgāk un kurai ir jādomā, ko darīt. Viņa, kā saka, viņa ir acīm redzot zināmas dotības, viņa šatad jau ir mēģinājusi kaut ko rakstīt, kur man te bija, es pat atradu, pat žurnālā Ho-Ho 22. Gadā viņa ir uzrakstījusi veselu dzīvols ir diezgan nešpatnis. Imantas pēcniekiem. Nu tātad, ja vienmēr teica, Imanta nevajag miris, ja? Tu vājā pēcinieku cilts, Imantas mantojumu, tu kāds savu sauci, iz viņas slavas vainagas sev lauru strauci. Spēks nespēks kļūst un patiesība vilks. Tu vājā pēcinieku cilts. Ne tev vairs zīmē tautas ceļu, Imantas šķērps tev nodevīgā rokā rūsni. Par elkiem tavā mutē dievi kļūst, kad svētbirzē tu cēli zelta teļu, ne tev vairs zīmē tautas ceļu. Dzimts jauna cilts, dzimts jaunas patiesības slāpēm, jau cauri mūsu kauna sāpēm, iet elpas vilciens cerības silts, dzimts jauna cilts. Tā jauna jaunu dienu tic, lai tai saule vairoks, saule šķērps, to smacē jūsu zemā pavard guņa kvēps. Tai cīņa cita, vadonis sen jau cits, tā jauna jaunu dienu tic. Nu, ne labāks, ne sliktāks par daudziem citiem dzejoļiem. Bet tā, nu, saule, tā ziniet, taisni tā kā norājina. Un tātad šī literārā darbība. Nacionālais teātris, tāpat kā tagad pareizē, mums teātri domā, ka vajadzētu rosināt nacionālo dramaturģiju, 1930. Gadu izsludina lūgu konkursu. Nemāku teikt, kas tur nu viss ir uz to lūgu konkursu sanests, bet viena no godalgotām lūgām, tātad es jau teicu Katrīna, tā ir tā, ko ir sarakstījusi austra Ozoliņa Krauze, un pēc tam nāk šī viņu kopdarbība ar Mariju Leiko, sacerot lūgu par Mariju Vaļevsku. Tā, šeit bija. Ir tāds, ja mēs te pieminām, ka šī atpūta
bija, protams, ļoti populāra. Tad ir daudzi mazāk populāri izdevumi, bet kur ir ļoti interesants publikācijas, taisa skaitā arī kāda žurnāliste, kas ir viesojusies pie Aleksandras, pie Austras Ozoliņas Krauzes un Marijas Leiko mājās. Bet šeit es vienkārši gribēju atgādināt to nu, Austras kontaktu ar Beicovu, jo šī populārā glezna, baltā un melnā, tur Beicovs uzvārdu esmu kļūdaini uzrakstījusi, piedodiet lūdzu. Šī skaistā baltā, tātad tā ir Austras Ozoliņas Krauzes jaunākā māsa, kura aprecās ar šo Francijas sūtni. Un tur ir tas skaistais stāsts. Meiteni pavisam jauna, tikko beigusi ģimnāziju. Pavecais kungs ir viņā samīlējies tepat Rīgā. Viņa prasa Austrē, nu ko man darīt? Austrē saka, ja tu gribi pasauli redzēt, nu tad precies. Pēc tam jau redzēs. Man tas teiciens ļoti... No vienas puses tas tā ir tas foršs ieteikums. Bet no otras puses, es domāju, tas tikai norāda, cik pragmātiski Austra vērtē vīrie. Nodrošināt, tātad, nodrošināt, nu, zinām, materiālo labklājību. Un šeit, es domāju, šo meiteni, Beicovu glazno ne tikai tādēļ, ka viņa ir Austras māsa. Es domāju, ka Beicova viņu redz arī kā tādu, nu šo moderno 20. Gadu sievieti. Jo es te paskatījos pilnīgi sajūtas viss pēc gads. Par pie tās bildes es vēl atgriezīšos. Bet šeit, pakreiz, Austra Ozoliņa Krauze bija Taņas krustmāmiņa. Paskatieties, Beicova un Krauze, divas dāmas 20. Gados. Un, ja tas datums ir pareizs, tad nu, es varētu iedomāties, ka te Beicova ir to Austra Ozoliņa Krauze skicējusi. Nu, varbūt pat pirms tās operācijas, varbūt pēc tās operācijas, varbūt pēc tam, kad Austra atnāca un pateica, zin, es uzkāpu tai kalnā. Un šeit, es pat nezinu, vai tas portrets ir saglabājies kaut kur vai nav, bet tas ir reproducēts 30. Gados atpūtā. Kas, tā, šitiet, tas mums ir tagad par tālu, mēs esam aizskrējuši. 34. Gadā, tad mēs atkal atgriežamies pie 15. Maija, kad notiek Ulmaņa apvērsums. Austra Ozoliņa Krauze aizbrauc uz Eiropu. Viņa piedalās tur dažādos sociāldemokrātu pasākumos, tur tiek organizēts kaut kas tāds kā, nu, apmēram kā miera kongress, jo pēc Hitlera apvērsuma Vācijā daļa Eiropas sabiedrības ir ļoti nobažījušies par draudošo karu. Un es saprotu, ka Austra Ozoliņa Krauze, kuras orientācija jebkurā gadījumā bija pakreisi no centra, ka viņai Ulmaņa laika Latvijā te nekas īpaši draudzīgs nevarēja būt. Viņa atgriežas Latvijā 40. Gadā, jau padomi laikā, un tad ir šī liecība, ir 41. Gads, ir 7. Jūlijs,
es nepaspēju pārbaudīt, vai Vācu armija ir jau Rīgā, vai Vācu armija tikai nāk uz Rīgu. Jā, nu un tā tad ir šī, šī ziņa, ka Austro-Ozoliņa Krauze kopā ar savu draudzeni, kādu ebreju pianisti, abas ir izdarījušas pašnāvību. Kaut gan vēsturnieki saka, to nu mēs akurāt nevaram zināt, vai viņas izdarīja pašnāvību, vai viņām kāds uz to palīdzēja. Jo, nu, ja mēs pieminam to iespēju, ka viņai bija šis Mata Hari liktenis, tad tur tās visas, visas citas iespējas jau ir. Viss ir iespējams. Tā kā jau tā sauc pēc perestroikas pēdējos 20-25 gados, Austro-Ozoliņa Krauze tiek pieminēta tieši šai saiknei ar komunistiem, ar sociāldemokrātiem, bija spiedze vai nebija spiedze, ar ko viņi vēl tur patika sapazināt. Faktiski viņas publikācijas, kādas tās bija, vai Pirmā pasaules kara laikā vai starpkara perioda Eiropas presē, nav publicētas, nav pētītas, nav zināmas. Viņas literārā darbība, kaut vai tās divas lugas, viņas arī nopietni nav skatītas, tā kā faktiski arī pie šīs personas mums ir vairāk jautājumu nekā atbilžu. Un vēl nu, ir divas iespējas, vai iet pa garu, vai iet pa garlaicīgi. Es lūdzu piedot, ka es aiz visu tādu situāciju. Jā, patreiz, jā. Un tātad Lūcija Zamaiča. Vēl viens es konsekventi, mūsu enciklopēdēs tiek rakstīts Lūcija, bet visā 20. 30. Gadu presē viņa pati sevi raksta tikai un konsekventi Lūcija. Nu, tad es arī pieturos pie viņas pašas izteiktā. Vēl viena ļoti spilgta, ļoti neatkarīga, praktiski nezināma un neatšifrējama personība. Un taisni tāpat kā daudzi citi, kas partiju laikos vai Latvijā ir ļoti kreisi, ar tādu faktiski arī izpostītu mūžu. Latviešu literatūrā viņa ienāk praktiski pēc Pirmā pasaules kara beigām. Kara gadus viņa ir pavadījusi Krievijā. Un atgriežoties šeit, viņa sāk publicēties jau kopš 19. 20. Gada. Ir viena tāda īpatnība. Es nezinu, un to jau neviens nevar pateikt, vai viņa tiešām ir tāds ļoti, ļoti temperamentīgs un ļoti kaislīgs tips, kas ar tādu atklātu sirdi savus tai skaitā arī mīlestības pārdzīvojums izliek savā dzejā, vai tā ir vienkārši jauna un dumpīga būtne, taisin tāpat kā mēs zinām vienu otru no mūsu jaunām dzejniecēm, kas ar tādu, nu, ar tādu tīņa dullumu saraksta savos dzejoļos, lai tik būtu tā, ko neviens cits nav rakstījis. Viņas dzeja ir pilna ar
ar vārdiem. Tur ir kaisle, tur ir mīlestība, tur ir grēks, tur ir skūpsti, tur ir asins. Pat ja viņa raksta par Rīgas ainavu, tad tai arī nāk klāt dažādi šie erotiskie motīvi. Tais laikos, nu, mīzdies, vai mēs neesam to jau dzirdējuši, tas jau ir bijis Virzam, tas jau bijis Viktoram Eglītim, nemaz nevajadzēja vēl būt pirmajam pasaules karam. Nu, Aspāzija savu nemieru izlika vairāk tādos, tur ir vēģi un kā saka, viņa šī erotiskā puse nebija tik ļoti, bet Lucija Zamaiča, nu, acīm redzot, vienkārši viņa citādi nevarēja. Un tur arī vitrīnā ir šis krājums Lucija Zamaiča un mani vārdi. Kaut kas no tā ir izdots arī par jaunu. Es atvainoju, ka tiešām te kaut kas ir nojucis. Pie Lucijas Zamaičas biogrāfijas ir pieminēts, nostāstos par viņu tiek pieminēts, ka viņa absolūti nav cietusi karšspēli, bet ka viņa ļoti mīlēs likt pasjansu. Un tā Beļcovas draudzība ar Zamaiču un šī Beļcovas glezna sieviete ar kārtim, tā ir skaita pasjansa likšana. Un man radās tāda pavisam neganta doma. Tur portretiskās līdzības ar Lūciju Zamaiču tur nav. Faktiski tur ir tas pats ideālais sievietes ģīns, ko mēs redzējām tā iepriekšējā krāsainajā reprodukcijā pie melnās un baltās. Bet paskatieties uz to sievietes roku, un tur blakus ir Lūcijas Zamaičas rokas, kas ir izfotografētas, nu, izņemtas no vairākām viņas fotogrāfijām. Un man ir tāda nelaba doma, ka arī šī glezna varētu būt veltīta, varētu būt Beļcovas veltījums Lūcijai Zamaičai. Nu, un te bija tas, ko es gribēju parādīt, ka Beļcova ir multiplicējusi šo ideālo Birutas jeb baltās seju. Tas pats, tie paši uzačuloki, tās pašas acis, tās pašas smukās uzzīmētās lūpiņas, kas iet no vienas sejas otrā, bet, ko parasti mēs nepieminam, neviena no šīm modernajām sievietēm Beļcovas traktējumā nav laimīga. Viņa pat nav apmierināta ar to situāciju, kādā viņa atrodas. Kā saka, šos absolūti nezinātniskos iespraudumus nu man ļoti gribējās izdarīt. Un tātad ir 23. Gads. Un tiek publicēts šis krājums, es Lūcija Zamaiča un mani vārdi. Pirmajai daļai par moto dot Jūlija Lāča vārdi, esiet tik stipri, ka varat saūst. Nu, tur ir atkal tāda lieta, ja par Antas Klintas personisko dzīvi nekas daudz netiek runāts, tad Lūcijai Zamaičai bijis tā iegadījies, ka viņai tie vīri bijuši vairāki. Citi vispār netiek pieminēti, bet 20. un 30. Gados viņas vīrs ir Jūlijs Lācis. Tas pats, kas ir jau bijis precējies ar Annu Lāci, tas pats, kas pēc tam aprecēsies ar Rūtu Skujiņu. Un tātad šeit ir jau par moto dot Jūlija Lāča vārdu, nu droši vien ar nozīmi. Nu, ko tad Lūcija Zamaiča šais vārdos saka? Pirms dzīves grāmata es šķirstīju pa lapai vienai, tad nepacietībā to raujot sadriskāju, nevienas lapas neatstāju rītdienai. Nav dzīvē man kur pieskarties, viss dzeļu un asi dur, nav cilvēku nekur. Vēlreiz cilvēkam kā saulē ticēju, bija saule mākons apmirdzēts no manis pašas, vai man būs lādēto vai svētīt klusi. Es mūžam tā, es nāku, lai es ietu, es krītu, lai es celtos, es mīļu uzsmaidu, lai asi dzeltos.
visā šai krājumā viņa visu laiku nostāda sevi pret kādu sabiedrību, darba vispār pret visu sabiedrību, kur nemitīgi ir šis pretstats. Es un jūs. Jūs mani saprast nevarat, es stāvu pāri, es esmu citur, es esmu savādāka. Un es pieņemu, ka nu, tas varēja arī daļu sabiedrības ļoti tracināt, bet visinteresantāk ir lasīt tās recenzijas, ko par viņu raksta visvairāk vīrieši. Kā saka, literāti, jo to pašu, ko viņi, kā saka, vīrietim ir brīvi pieņēmuši, ka viņš tā drīkst izteikties. Nu, par Lūciju Zemaiču, nu viņi nu, tur tā kā šaubās, nu vai nu tā varēja. Un, jā, bet arī pie šī kraju viņa dzīst, nu jā, tāda koncentrēta forma, tāda latviešu dzejā nav populāra, tas varētu būt interesanti, bet par tādu īsti savējo es saprotu, ka viņa nekļūst. Viņa tomēr ir tāda sava ceļa gājēja. Vēl nu, šo labajā pusē, šo fotogrāfiju, es galīgi nesaprotu, tas jau varētu būt pēc 40. Gada, tātad Lūcijai Zemaičai ir šis laiks, kad tas dāmas periods beidzās. Es paskatīšos, ka es kaut ko svarīgu neaizmirstu. Jāsaka, ka nu, nav teikts, ka Lūcija Zemaiča būtu nākusi no kādām ļoti nu, pārmēru bagātām aprindām, bet tai pašā laikā viņa pietiekoši daudz ceļo pa Eiropu, viņa, kā saka, pēc viņas apģērba, pēc viņas dzīves stila var redzēt, ka nu, nav viņai bijis par maizes kumosiņu īsti jācīnās. Jau pēc kara ar Lūciju Zemaiču tuvāki kontakti bija tādam vīrietim Henrikam Loginam, un viņš ir saglabājis vairākas atmiņas par viņu. Arī, ko viņi stāstījusi par Beļcovu. Šuročka latviski pilnīgi neiemācījās, bet latviešu kultūra viņi sev atdeva pilnīgi. Mīlēja stāstīt anekdotes. Nākot pie Lūcijas, tātad viņas bija pazīstams arī pēc, ka nākot pie Lūcijas ņēma līdzi krāsu krītiņus un taisīja skices. Daudz gleznojusi Lūcija, Eļas gleznās un pasteļos. Lūcija vienmēr ir bijusi dāma, viņa pat šeit tad smējās, ka reiz aizgājusi uz balli ar tērpu, kas no priekšas aizsēdas ķermeni līdz zodām, bet muguras daļa bijusi atkailināta, cik vien bijis iespējams. Nu tad, kas nu tajā ballē bijuši teikuši, ka viņa no priekšpuses izskatoties kā skolotāja, bet no muguras kā ielas meita. Lūcija Zemaiča savā apģērbā, tāpat kā daļradē, gribēja būt oriģināli, viņa nevēlējās sev neko tādu, kas bija citām dāmām. Nu, piemēram, Lūcija Zemaiča raksta par pilsētu. Nu, dāmas, tā ir Rīga. Tas ir publicēts žurnāliņā Jaunā nedēļa 1926. Gadā. Pilsēta. Visa šonakt atvērusies, tu kā sieva kaisla alka. Tavā asfalta klēpī sabirst visi atspulgi, kas dzīlē. Sadrūp krītot zvaigžņu bari, plūdo mēneša ezers pāri. Sidrabotas tavas smailas, zelta straumē mērktas kājas. Pati staros violetos peldi dzīvi nogrimusi. Sarkani un zaļi atvies tavas plaši vērtās acis, dziļi elpo tavās krūtīs narkozi un aromāti, visu zemju reiba apņēmusi tavas seja,
pati apžilbdama sevi visus māc un sauc sevi līdzi, iestiepdama ielas rokas pilnas erotisku trīsu. Nomelēs un centrā visur elektriski viņas atvīz. Pusnakšnaini apēnotas, pilnas kņadas, pilnas steigas. Katrā pirkstā akmeņotā sapņojumi zeltstaroti. Noziegums un asins lāsas izmisa un kaisla bauda. Katrā pirkstā zelts un pērlas nomestas no nebes dzīves. Šonakt visa tu kā debes, dieva dievs mīt klēpī tavā, šonakt visa tu tī kaira, tavas asins vēl verd kā pekle, locās dzīslas tev kā čūskas, visus sažņauds balvos zaļos. Nu, ja šodien mēs to dzeļu uzņemam, mēs tomēr zinām tādu nu, piesardzību un jautājumu, so, mēs varam ļoti labi iedomāties, ka pirms gadiem 80 tā varēja izraisīt sajūsmu nu, ļoti kreisā publikā, bet citi to noteikti uztvēra ar ļoti lielu piesardzību. Pēc tam, kad notiek Ulmaņa apvērsums, Zamaiča ir jau sevi tik tālu visur demonstrējusi savu kreiso nostāju, ka viņa tiek izmesta no tā saucamās rakstnieka rotbiedrības, tas nozīmē praktiski viņa nevar publicēties. Un viens no vecajiem bolševikiem, Fricis Bergs, viņš bija Saeimā kā tāds kreisais deputāts savā laikā. Viņš raksta, ka pie Zamaičas dzīvoklī ir notikušas tādas nelielas komunistu sapulcītes. Un turklāt tur ir piedalījušies, tiek minēti, vairāki uzvārdi, kas tiek teica, ka tie bija tik uzmanīgi, tie tik, nu, kā saka, baidījās no jebkādām provokācijām, bet Zamaičai viņi ir pilnīgi uzticējušies. Tātad Zamaiča 32. 33. Gadā bija tuva Latvijas komunistiskās partijas un strādnieku zemnieku frakcijai Saeimā. Viņas dzīvokļi notiek gan nelegālās sapulces, gan strādnieku zemnieku frakcijas vadītās sociāldemokrātiskās darba jaunatnes nelegālās sanāksmes, kur piedalās jaunie sociāldemokrātiskie rakstnieki Austraskuiņa, Rūtskuiņa, Jānis Niedra un Menhards Rudzītis. Vai dienu, vai tad tur tā viņai bijis ar to Rūtskuiņu, nebūs iepazīt. Nu labi, tas tā. Un šie kontakti ar komunistiem turpinās arī vēl 30. gados. Bet, kā es jau teicu, viņas literārā darbība praktiski ir izbeigta. Un pienāk 1940. Gads. Nu, es jau teicu, Austra Ozolina Krauze tad atgriežas no Eiropas Latvijā. It kā Lūcija Zamaiča varētu atkal atjaunot literāro darbību, bet viņa rakstnieku savienībā nestājās. Viņa nav skaidri par to teikusi, vai tas ir tāpēc, ka viņa druscītītais komunismu ideālos jau ir mīlusies, vai varbūt tāpēc, ka Jūlijas Lācis, kas vairs nav viņas vīrs, tagad ir šai rakstnieku savienībā un viņa negrib tur piedalīties. Viņa uzņemās maizes, pavisam vienkārši maizes darbu. Bīriņos tiek noorganizēts tāds atpūtas namas rakstniekiem, viņa piesakās būt par šī nama vadītāju. Ienāk Vācu armija un, protams, šis viņas amats tiek kvalificēts kā Vācu okupācijas režīmam kaitīgs. Viņa nonāk cietumā.
Un situācija ir vispār veidojas absolūti traģiska, jo visi viņas draugi ir svēti pārliecināti, ka viņa ir evakuēta uz Padomju Savienību. Nevienam nav ne mazākās aizdomas, ka viņa varētu būt šeit uz vietas, vai kad viņa varētu būt cietumā. Tas nozīmē ļoti elementāri, ka viņa ir vairāk kā pusgadu cietumā. Viņa pa to pusgadu nesaņem pienesumos ne maizes kumosiņu, ne drēbu gabaliņu, neko. Nu, tad, kad viņa iznāk no cietuma ārā, viņa ir slima, un es domāju, ka viņa ir arī nu, morāli sagrauta. Un pēc kara viņa faktiski ir palikusi viena. Un te, nu, to papīru man ir daudz, tas ir ļoti skaidrs. Tumšs arī kā tumšs. Nē, es ar savu tik daudz es vēl redzu. Tā. Pēc kara viņa saraksta vēl kāds dažus desmitus dzējuļi, bet faktiski viņa arī rakstnieku savienībā vairs neiestājās. Kas ir, atkal atgriežoties pie šīs tēmas par to veco draudzību, kas saglabājās, tas Henriks Logins, viņš stāsta, ka pie viņas ciemojās Beļcova, Kuršinska, baledējotais Arvīds Ozoliņš, Sams Hiors bija tāds, nu, kā teikt, viņš bija dejotājs un dejas pasniedzējs, es vēl viņu atceros redzēs, viņš bija jaunatnes teātrī pēc kara deju, nu, šīs kustība konsultants. Viņš bija kaudzu repetītos. Jā, pareiz repetītos, piedodiet. Viņš izdarīja pašnāvību, tāds tradisks gadījums. Eli Jēkabson, Anta Klints, Anna Lācis un Dagmāra un pat Ķimelmāra, vēl mazs kuķīts, pie viņas viesojās. Un Lūcija Zamaiče mirusi ar vēzi 1965. Gadā. Ne? Natālija man atgādināja, ka es esmu aizrunājusies jau pilnīgi nepieklājīgi, bet pa Zamaiču es tomēr pabeigšu. Viss ir kārtībā. Tā. Paskatiet, ja darbā forma tik bez domu asuma, tad tas drīz atmetams kā apģērbs skaists, kas tikai mirkļi jūs nelaists. Jums visiem šķiet, ka radāt tikai jūs, darbs vērtējams ar to, kas nākotnē tas būs. Man patīk tā pašapziņa, tad, kad viņu tur tie kritiķi ir nolikuši, nu tad viņa ar savu dzeju pasaka, ko viņa var izdarīt. Un tas, es nemīlu šo sviedru smaku, kas pretim plūst no jūsu darbiem veiktiem, no pantiem klasiskiem, tik grūti teiktiem. Faktiski tas ir skaidrs, šis priekšstats par to, ka mākslas darbam nav jārodās mokās, vai ja viņš rodās mokās, tad tās moku smakas tur nedrīkst būt klāt. Nu, būs mūžam divas patiesības. Tā viena būs priekš tiem, kas tautu vada, tā otra tiem, kas vadītājiem domas rada.
Jūs gribat jaunu dzīvi jaunos veidos, uz pamatiem sen sapūšiem balstoties un simtgadīgos dubļos valstoties. Jā, jā, šitas, jā, jā, jums šķiet jūs lieli vīri, jums tautu liktenes rokās valdošās. Bet sakiet jums, vai jūsu pirksti tīri? Tā kā šodien, nu jā. Nu, es nevarēju atturēties no šī jaukuma. Jūlijas lācis starp Annu lācis un Rūtas kuiņu, un Lūcija Zamaiču vēl pastāpu, jā? Ja?